Re! Viss ēters ir te! Ventspilī uz vienu dienu testa režīmā atvērs pirmo liela mēroga vakcinācijas punktu, kur iedzīvotāji varēs saņemt poti pret COVID-19. Tā būs viena no vietām Latvijā, kas gatavota, lai, sagaidot aprīlī solītās apjomīgās vakcīnu piegādes, varētu potēt lielu skaitu cilvēku. Atbalstu vakcinācijas punktam Ventspils sporta namā centrs sniegs zemesargi, organizējot iedzīvotāju plūsmu pieejas un vakcinācijas zālē. Bet cik daudz speciālisti iesaistījušies vakcinācijas punktu paredzamajā darbā? Un kā droši tiks organizēta daudz cilvēku plūsmu? Par to daļu mēs jautāsim Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas valdes priekšsēdētājiem Jurim Lācim. Labrīt! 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 Sakiet, lūdzu, vispirms par kopējo situāciju. Kurzemē dažos vārdos jau varam lūgt, kāda ir COVID-19 vīrusa izplatība, cik ir stacionētu pacientu arī jūsu slimnīcā. Iezīmējiet, lūdzu, to kopainu šajā reģionā. Jā. Protams, kad Ziemeļkurzemē tāpat kā visā Latvijā ir saslimušie, varbūt ne tik daudz kā Latgales reģionā, bet šie tie cipari ir nemainīgi augsti. Slimnīcā mums vakar bija 22 pacienti, kaut divas nedēļas atpakaļ mums pastāvīgi bija 36, nu virs 30 pacientiem. Un jāsaka, lai arī kopējā saslimstībā valstī nepieaug, ir nedaudz, toties mēs jūtam to, ka pieaug stacionēto pacientu skaits slimnīcā un nemainīgi arī ir stabili pacienti, kur ir jāievieto reanimācijā, kam ir smaga saslimšanas gaita. Jā, nu kā jau vairāk kārt arī teikts, tad pat labam tas efektīvākais līdzeklis un paņēmiens, kā slimību uzveiktā, ir vakcinācija. Un šodien tātad testa režīmā tiks atvērts pirmais masveida vakcinācijas punkts Ventspilī. Sakiet, lūdzu, jūs pats tur laikam arī atrodaties, kā mēs nojaušam, vai ne? Jā, tieši tā. Šobrīd vēl šeit ir klusums, bet jau pēc neilga laika šeit sāks darboties masu vakcinācijas centrs. Pie šī centra izveidus mēs sākām strādāt jau pagājušā gada decembrī, tiklīdz kā mums bija pirmā informācija pa vakcīnu piegādēm un valsts plāns, kā organizēt vakcināciju. Mēs iepazināmies ar pieredzi, kāda bija uz to laiku pieejama ārvalstīs, Izraēlā, Dānijā. Un faktiski laicīgi sākām pie tā strādāt un pagājušu nedēļu. Šīta vakcinācijas zāle vieta tika reģistrēta ārstniecības iestāžu reģistrā. Tā kā esam gatavi sākt vakcinēt. Šodien, protams, tā nebūs masu vakcinācija, mēs vienkārši testējam vakcinācijas vietu. Es saprotu, tā bija jūsu pašu iniciatīva jau tik laikus sākt šo vietu gatavot un iepazīt citu valstu pieredzi, jo, ja nemaldos, tad nekādi vēl formāli rīkojumi un strukturēti plāni par aprīli, kā gaidāmo masu vakcinācijas posmu. Jā, tajā brīdī nebija tāda rīkojuma, bet mūsu vienmēr ir vadījis pārliecība, kad ārstniecības iestādēm ir jābūt gatavām vakcinēt iedzīvotājs, lai nav tāda situācija, kad noliktavās stāv vakcīnas, ir cilvēki, kas vēlās vakcinēties, bet nav tehniski iespēja to darīt. Šobrīd jūs stāvat vakcinācijas centrā, mēs 360 grādu kameru pašlaik nevaram tur redzēt, bet cik tās telpas ir plašas, varbūt iezīmējot tehniskos parametros, cik daudz arī cilvēku iesaistīts būs un cik liels vietas? Tā ir standarta zāle, kur basketbolu spēlēt, es domāju, liela daļa cilvēku stādās priekšā izmērs. Šeit ir 6 vakcinācijas plūsums, šīta centra jauda ir 1000 dienā. Šodien novakcinācija nedaudz virs 300 cilvēkiem. Tieši prioritārās grupas – seniors un cilvēks ar kroniskām saslimšanām. Vai tie ir visi cilvēki, kas iepriekš bija pierakstījušies rindā uz vakcināciju? Šodien vakcinēsim tos cilvēkus, kuri ir tie saraksti, kas ir no ģimenes ārstiem, kuri nevakcinē savus pacientus, un tie ir seniori. Protams, ka ir daļa pacienta kroniskām saslimšanām, kas vakcinēsies pie ģimenes ārstiem, jo, kā mēs zinām, arī ģimenes ārsti vakcinē pacientus. Vai šajā ikdienas vakcinācijā, kad process būs nevis testa režīmā, bet jau pastāvīgā, šajā centrā, ja vakcinācijas punktā, būs iespējams arī doties bez iepriekšējā pieraksta, vai tomēr tas neatceļ nepieciešamību kopējā rindā, vai caur Mana vakcīna LV, vai caur ģimenes ārstu pieteikties, lai nokļūtu pie savu vakcīnu? Tas jums ir jautājums jāuzdod vakcinācijas birojam, jo viņi
organizē vakcināciju. Tas konkrētajā gadījumā mums ir atļauts vakcinēt tikai pacients, kas ir pieteikušies mana vakcīna, vai zvanot uz telefonu norādīto 8989, vai tie saraksti, ko mums atsūtīja. Mēs paši rindu nevarējām veidot. Iespējams, ka nākotnē būs savādāk, bet nu šobrīd ir tā. Jā, vēl viens jautājums, ko es esmu dzirdējusi no cilvēkiem, runājot tieši par masveidu vakcinācijas punktiem. Nu, vai tad tas nav viens trakums? Tagad visi sejies kopā vienā telpā, nu, un tad tur tik vīrus varēs plosīties un uzdzīvot. Kā ir ar epidemioloģisko drošību? Es domāju, ka šajā vakcinācijas centrā būs daudzreiz drošāk nekā kādā lielveikalā viennozīmīgi. Cilvēki nāk pēc pieraksta strikt noteiktā laikā pieejas. Viņam pārbauda temperatūra, cilvēks ir saslims, viņš nemaz netiek šajā vakcinācijas centrā ielaists. Un tālāk ir pacientu plūsums ir organizēts tā, ka viņas nekur nesaskarās. Pirms vakcinācijas ir pārunas ar ārstu vai ārstu palīgu un viss notiek strikti atbilstoši normām. Un pēc tam arī pēc vakcinācijas ir uzgaidāmā zāle, kur ir 15 minūtes pakavēties, pārliecināties, ka viss kārtībā un doties tālāk savās gaitās. Jā, un pavisam īsi vēl ļoti, ļoti reti, bet varbūt arī asas alerģiskas reakcijas. Kāda tad ir tā palīdzība, ko cilvēks saņemt uz vietas? Piemžēl šeit nav redzams kamerā, bet otrā pusē mums ir speciāla saliņa, kur ir viss nepieciešamais aprīkojums pirmās palīdzības sniegšanai. Nu, ko, tad... Tāpatās arī šodien ātrās palīdzības brigāde dežūrēs pie vakcinācijas punkta.